pirms 22 gadiem dibinātā zemnieku saimniecība Celme nodarbojas ar piensaimniecību un mājas siera ražošanu. Brangos mājas sierus iecenījuši ne tikai Zemgales novadnieki Bauskas apkaimē, bet nu jau labi pazīst un novērtē arī rīdznieki. Kopš dibināšanas mēs savu tā profilu neesam mainījuši. Mēs nodarbojamies ar piena ražošanu un arī no tā paša laika arī uzreiz arī pārstrādi visu šos gadus. Tikai nu, no sākuma, protams, tas bija tā nelielos apjomos un tā kāpinājuši diezgan mēs ražošanu esam tieši pēdējā gada laikā, kopš uzbūvējam siroto. Mēs ražojam dažādu veidu svaigos nenogatavinātos sierus, kur principā tādus, kā mēs piegādājam un piedāvājam, neražo nemaz tik daudz, jo lielās pienotavas un pārstrādes uzņēmumi tie iet uz tādā produkcija, kuriem lielu realizācijas laiki. Mēs nekādus neizmantojam nekādas vielas tādas, kas paildzinātu realizācijas laiku vai arī kas kaut kādā veidā garšu izmainītu, un tas ir tādā ziņā, mēs esam varbūt, es domāju, ka mēs pagaidām neesam tādi, kā mēs ir vēl citi, bet mēs neesam vēl tik daudz. Nu, un tāpēc es domāju, ka tā ir tā niša, kur mēs pagaidām tās turamies tā diezgan normāli, bet arī tikai tāpēc, ka mūsu apjoma nav ļoti liela. Bez tam mēs arī ražojam, protams, visu citu, ko no piena ražo. Kas ir ķēdes reakcija, seks, tas ir, var teikt, krēma, biespiena, jogurts, sviestu, principā visu. Es ar tādiem ļoti lieliem eksperimentiem neaizraujos. Mēs ražojam principā vispirms to, ko visvairāk prasa. Mums ir Rīgā uz doto brīdi, mums ir 9 restorāni, kas nosaka, var teikt, mūsu tādu, to galveno līniju, tie pārsvarā ir parastie baltie sieri, ar ķimenēm, ar sēklām, dillēm un ķiplokiem. Tos mums visvairāk ņem un tos mēs visvairāk arī ražojam, bet nu, ir cilvēki tādi, mums pat cik daudz arī brauc ekskursantu, mēs piedalāmies arī tur Kalciem ielas un Spicis ielas tirdziņos tur, un tur ir tāda publika, kas ir diezgan ātri, viņiem viss kaut kas apnīk, un kā jau daudziem pilsētniekiem brīv visu laiku kaut ko jaunu, tad mēs arī iespēju robežās, protams, skatāmies, lai to var pārdot, bet mēs arī ražojam daudz ko citu, ko vien grib. Tur ir ar tomātiem un ar olīviem un saldas ir dažādi ir. Principā mēs esam tā uz attiecībā uz tādiem priekšlikumiem atvērti. Vaicājam, vai šajā laikmetā, kad daudz rūpējas par savu slaido līniju, patērētājs nemulsina tas, ka sierā ir diezgan augsts piena tauku saturs. Teorētiski visi zina un visi to arī atkārto, cik tas ir slikti veselībai un holesterīnam visam citam, bet es esmu pavērojis to, ka tagad cilvēki atspēkojās ar to, kad visi meklē dabīgs produkts. Mēs jau arī varam, esam taisījuši, ja cilvēks grib arī vaipienu sierus, kuri nevar, un arī vaipienu biespieni un vaipienu jogurti. Tā kā nevienmēr tas piena produkts ir treknis. Bet, nu, protams, piens pats par sevi paliek tāds diskutables jautājums. Mums ļoti ir iecienījuši mūsu produkciju un brauc tieši man pakaļ ļoti daudz veģetāriešu, kuri, principā, nu, tiem vispār tas, man liekas, ir jebkurā ziņā, viņiem tas ir izdzīvīgi, ka viņi vienā vietā var nopirkt tik daudz ko. Bausšķinīkiem ir visvienkāršāk, mēs esam Bauskā Bausu tirgu un mēs esam te arī uz vietas. Man te jāpiemin tā, ka no rīdzinieki, es domāju, īpaši apdalīt nevar, jo tāpat ļoti daudzi kursē pa Bauska Rīgas šosē, ļoti daudziem ir dažādi pasākumi, brauc uz citām valstīm pa šo šoseju un brauc uz Rundālu un uz Mežotu. Mēs esam geogrāfiski ļoti labā vietā, mēs esam pašā Codzes centrā un mēs principā varam uzņemam apmeklētājus un arī sniedzam tādas nelielas ekskursijas un piedāvājam sieru degustāciju jebkurā laikā, ka man piezvana un es esmu tikai par to priecīgi. Bet kas attiec uz Rīgu, Rīgā mēs esam tā regulāri mazāk, bet pašlaik tagad vasaras periodā mēs esam katru nedēļas nogali pie Spicis. Tur ir zemniekiem tāds tirdziņš izveidots un Kalnciem ielā mēs esam. Pēdējos gados zemnieku saimniecība Celme atbalsta arī Bauskā notiekošos gleznotāju plenērus, uzcienājot to dalībniekus ar savu produkciju. Man ir prieks, ka viņiem zemnieku saimniecības Celme piena produkcija iet pie sirds un ka viņi labprāt viņu lietu un arī galvenais, kad viņi var arī reklamē tālāk to. Un tad, kad viņi ir pie manis, viņi piemēram pēdējos 2 gadus arī atbrauc gleznot govis. Šeit, jo es saprotu, ka pilsētā nevienmēr tāda iespēja ir dabūt tādu skaistu modeli un arī šogad bija. Un katru gadu, principā, es pēc tam man uzdāvinu un es arī dažreiz iegādājos gleznas, kur ir attainots mans ganāmpulka daiļavs.
Vēlreiz jāuzsver, ka tik plašu mājas sieru klāstu, kā piedāvā zemnieku saimniecība Celmi, neviens cits ražotājs neražo. Tieši tāpēc tie ir pieprasīti lauku labumi, kuri tiek ražoti, izmantojot tikai 50 govju ganāmpulku. Iepriekšējos gadus mums bija mazāks lopu skaits, mēs jau tagad pateicoties tam, kad uztaisījām sierotavu, mums te brauc ļoti daudz arī pieprasījums aug, lopu skaitu palielinām, bet pat cik visi zina, ka nākošu gadu atcels kvotas un visas lielās saimniecības jau ir noteikti, jau ir kaujas gatavībā, jau grūsnes teles, bet mēs pat cik esam pašā codes centrā un mums zemes nav daudz un es palielināt ļoti lopu skaitu nevaru, tad mēs nākošo gadu ceram sagaidīt varbūt ne tik daudz palielināt lopu skaitu, bet vienkārši censties, protams, pēc iespējas dažādojot produkciju, palielināt to naudiņu, ko no viena litriņa var dabūt ārā.